Tikmēr dažādos līmeņos turpinās sarunas par Latvijas trīs lielāko ostu iespējām aktīvāk iesaistīties Ukrainas graudu eksportā. Liepājas ostā jau pamazām sākusies graudu sezona un pienāk arī kravas no Ukrainas, taču to apjoms pēc Stividoru teiktā ir neliels. Lai to kāpinātu, nepieciešamas nopietnas investīcijas, taču uzņēmēji nav gatavi ieguldīt savus līdzekļus, jo nav nekādu garantiju par Ukrainas kravu plūsmu ilgtermiņā. Un turpina Inese Ķestere no TV Kursem. Kopš pagājušā gada no Ukrainas uz Latvijas trīs lielajām ostām katru mēnesi tiek eksportēts kopumā 10 līdz 20 tūkstošu tonnu lauksaimniecības kravu. Satiksmes ministrija paziņoja, ka šo apjomu varētu kāpināt līdz 15 miljoniem tonnu gadā, piedāvājot Ukrainai mūsu ostas kā graudu eksporta alternatīvu šobrīd slēgtajai Melnajai jūrai. Rīgas ostās jau varētu būt 7,5 miljoniem tonnu, Liepājas ostā 5 miljonu un Ventspils ostā vairāk kā 2 miljonu tonu. Liepājas ostas Stividor gan saka, ka 5 miljonus tonnu Ukrainas graudu spētu apkalpot tikai tad, ja tikt izbūvēt papildus infrastruktūru, piemēram, jauni kraudu termināļi. Taču to neviens uzņēmējs pagaidām neplāno darīt. Uzņēmēji neinvestēs tādos projektos, kur nav skaidrība, kad būs šīs kravas, jo to šodien... Šodien šī melnā jūra cieta rītā, viņi varbūt vaļā arī. Līdz ar to mums jau jāsaprot, ka jo tie jau ir daudzi, vismaz 10 miljoni, kas jāinvestē. Stividor arī uzsver, ja Ukrainas interesi par Baltijas ostām saglabātos ilgtermiņā, finansiāli atbalstu varētu sniegt Eiropas Savienība. Pēc uzņēmēja domām Ukrainas graudu kravas uz Latvijas ostām būtu jāved pat dzelzceļu, kas ir ekonomiski izdevīgāk nekā izmantojot autotransportu. Taču Ukraina atsakās laist kravas pa agresoru valsts Baltkrievijas sliežu ceļiem, savukārt ar otras iespējamās tranzīta valsts Polijas dzelzceļu, ne Ukrainai, ne Baltijas valstīm neatbilst sliežu platums. Par kaut kādiem lieliem apjomiem ar autotransportu tas nav reāli, gan kapacitātes dēļ, gan arī, kurā gadījumā jāsprot, ka ar autotransportu no Ukrainas vest tas notiek arī dārgāk nekā pa dzelzceļu tas būtu. Un līdz ar to, ja runā par miljoniem, tad tam noteikti jābūt dzelzceļam. Ja runājam par dzelzceļu infrastruktūru, ja tad tas nav vienas sezonas jautājums, tas aizņems vairāk laika, bet šīs vājās vietas ilgtermiņā ir jānovērš. Ātrāk varētu izdoties panākt vienošanos ar Poliju un Eiropas komisiju par Ukrainas kravu tranzītu plūsmas pātrināšanu uz autoceļiem. Sarunas par to aktīvi notiekot dažādos līmeņos. Liepājas ostā katru gadu tiek pārkrauts vidēji apmēram 3 miljonu tonnas lauksaimniecības kravas. Lai šo te apjomu varētu kāpināt, faktiski šobrīd nepieciešams jau tādā Eiropas Savienības līmenī, atvieglot šo te loģistiku starp Ukrainu un Baltijas valstīm, izveidot, var teikt, tādu zaļo koridoru, kas saistīts gan ar muitas pārbaudēm, fitosanitārijām pārbaudēm, lai nebūtu šīs te mašīnas nestāvēt ilgi uz robežas. Arī satiksmes ministrija dzirdējis par gadījumiem, kad automašīnas ar Ukrainas graudu kravām uz robežas iestrēgs līdz pat divām nedēļām, un tas Latvijas uzņēmējiem vairs nav izdevīgs bizness. Kad kaut kas varētu mainīties, ministrijā gan neprognozē. Ines Ķester, Justs Kurviņas, TV Kurzeme.